Antibiotiku rezistence kļūst par aizvien lielāko Eiropas slimnīcu biedu. Tāpēc vairāk nekā 3,5 miljonu Eiropas Savienības līdzekļu ieguldīti vācu un holandiešu kopīgi īstenotajā projektā, kura mērķis atrast jaunus veidus, kā ar šo noturību cīnīties. Projekta gaitā izstrādāts gan neredzamais cimts mediķiem, gan iekārtas analīžu veikšanai. No Nīderlandes turpina kolēģi Aikinca. Antibiotiku rezistence pērn noteikta 2,8 miljoniem cilvēku, kuri ārstējās slimnīcā kādā no Eiropas Savienības valstīm. Simtiem tūkstoši tas minēts kā nāves iemesls. Lai cīnītos ar šo rezistenci, tagad tiek tērēti arī lieli Eiropas Savienības līdzekļi. Proti, ārsti cer saņemt testus, kas ātrāk ļautu pateikt, kas pacientam kaiš, un ātrāk uzsāktu pareizu ārstēšanu. Universitātes slimnīcā Groningenā, Nīderlandē, tika īstenots apjomīgs pārrobežu projekts Health eCare. Tā galvenais mērķis ir radīt jaunus inovatīvus produktus un tehnoloģijas, lai samazinātu antibiotiku rezistenci. Pusi no 7,2 miljonu lielā budžeta veido Eiropas Savienības finansējums. Projekta ietvaros cieši sadarbojas zinātnieki un Groningenas slimnīca, jo tā ir pats būtiskākais – izpētes materiāls jeb pacientu analīzes. Slimnīcā ir vairāk nekā 1000 pacientu. Mēs strādājam pie ātrākiem testiem, ātrākiem izmeklējumiem. Agrāk pagāja vairākas dienas, kamēr izaug izmeklējumais materiāls. Mēs radām ātros testus, lai uzreiz var pateikt, ir rezistentais patogēns paraugā vai nav. Un tas tiek radīts šeit. Dažas dienas ir daudz par daudz, lai noteiktu, kas tieši kaiš pacientam. Tāpēc šeit, Nīderlandē, Groningenā, kopā ar zinātniekiem tiek izstrādāts tests, lai to noteikt jau 2-3 stundu laikā. Mums jau ir iekārta, kas var pārbaudīt vienas stundas laikā. Ir vai nav rezistentais stafilokoks. Tāpat daudz līdzekļu un laika tiek tērēts, lai skaidrotu pacientiem, kādēļ antibiotikas drīkst lietot tikai ārstu uzraudzībā un tikai pie noteiktām saslimšanām. Piemēram, Somija ir kā ļoti labs piemērs, kur cilvēki zina par antibiotiku pārāk biežas lietošanas postu. Nīderlanda ir 5. Vietā. Es nezinu no galvas, kurā vietā ir Latvija. Arī ārstiem ir jābeidz izrakstīt tik daudz antibiotikas. Rezistence rodas no pārāk biežas antibiotiku lietošanas. Jā, baktērijas ir pastāvējušas miljoniem gadu, bet tā kā mēs antibiotikas lietojam daudz par daudz, gan cilvēkiem, gan videi, mēs paši šo noturību esam radījuši. Mums ir jāsamazina antibiotiku lietošanas apjomi. Paralēli notiek darbs arī pie citiem inovatīviem produktiem, piemēram, neredzamā cimda, kas radīts no antibakteriāla materiāla, lai nodrošinātu roku tīrību un pie tehnoloģijas, kas palīdzēs atrast rezistentos mikroorganismus notekūdeņos un attīrīstos. Aikīns Ains Kupčs, Latvijas televīzija no Nīderlandes.